Publiskās atmiņas centrs savā vēstulē Ventspils pilsētas domei, atsaucoties uz likumu, kas aizliedz publiskajā ārtelpā eksponēt objektus, kas slavina militāro agresiju un kara ideoloģiju, uzsverot, ka šī cilvēka darbošanās bija vērta pret neatkarīgo Latviju, aicina vietvaru demontēt Jāņa Fabriciusa pieminekli jau līdz šī gada Lāčplēšu dienai. Vēstulē gan ir rekomendējošs raksturs. Skulptūra var tikt novietota muzejā, vai kādā muzeja kopojumā, kur atrodas totalitārā režīma objekti. Militāra agresija ir vienīgais, ko šis vēsturiskais personāžs pēc būtības mūžā ir darījis. Ventspils domē atzīst, ka padomju varu slavinošie pieminekļi demontēti jau pirms 30 gadiem. Fabricius palicis, jo ir novadnieks ar augstiem sasniegumiem militārajā jomā un ir laikmeta liecība. Šobrīd arī neesot saņemt nekādi pieprasījumi no oficiālām iestādēm, arī to 69 pieminekļu sarakstā, kas bija jādemontē līdz 2022. Gada 15. Novembrim, šis piemineklis nebija iekļauts. Saņemto vēstuli no publiskās atmiņas centra dome neuzskata par saistošu. 11. Novembris vispār nav reāls pasākums, jo jebkurai demontāžai ir vajadzīgs projekts. Mēs esam savukārt no savas puses, ņemot vērā, ka šāda ideja ir atkal aktualizēta, aprēķinājuši, cik varētu maksāt šī pieminekļa demontāža, ja par to tiktu valsts mērogā lemts, un mēs saņemtu šādu uzdevumu. Tie ir apmēram 50 tūkstoši kopā ar teritorijas labrūpētošanu. Izpilddirektors norāda, ka piemineklis būtu saglabājams esošajā vietā, bet tas jāpapildina ar kvalitatīvu skaidrojošo materiālu par Fabricius personību. Šim viedoklim piekrīt arī Ventspils muzeja vadošais pētnieks Armands Vijups. Man liekas, par daudziem pieminekļiem, varbūt ne tikai par Fabricius. Man ir vajadzīgs, lai jaunā paaudze, bērni, jaunieši jautātu, bet kāpēc? Un tad ir tā iespēja izstāstīt to visu, un lai tas neatkārtotos. Viņš ir palicis savā vēsturiskā vietā ar abiem tiem karoga mastiem. Jāņa Fabricius uz Lēku pagastā esošajās dzimtajās mājās Vangstrēbējos savulaik bija arī viņa muzejs. Tagadējais māju saimnieks te saglabājis viņa krūšu tēlu, bet par pieminekli Ventspilī saka, tas jālem pilsētas saimniekiem. Man ir grūti personīgi pateikt, vai viņš ir tur no zelkoņiem asinīs. Nav jau tie dati tādi, ja tur katrs viņa locis uz savu pusi. Zlēkās dzīvojošā Latvijas Nacionālā arhīva vadošā pētniece Aiga Bērziņa Kite atzīst, ka jāskaidro vairāk. Šodienas skaidrojums nereti ir nekritiski pārņemts no padomju gadiem. Pētniece uzsver, ka nav viss jāiznīcina un jāignorē vēsture, bet tas ir jādara citādāk. Viņam nav jābūt publiskā telpā, kur gan pilsētnieki, gan pilsētas viesi to redz un pieņem to par normu. Tai nebūtu jābūt normai, kad šis komunists vēl ar visu padomju atribūtiku, zvaigzni un šo spicos cepurīti, kādā vēl 40. Gadā mūsu okupanti ienāca šajā valstī. Tur jābūt kvalitatīvai informācijai. Es vispār uzskatu, ka nevajag, tāpēc tas ir kaut kas negatīvs pret mūsu valsti, pret Latviju. Manuprāt, uz tādām negatīvām lietām nav ko balstīties. Tas ir mans viedoklis. Dome atzīst, ka pieņemts lēmums rīkot Ventspilnieku aptauju, lai noskaidrotu viņu viedokli par pieminekli. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.